Svētkos ceļa policija strādāja pieciem stundām, un jau pēc pirmajiem raidījumiem izskanēja, ka šī gada svinību laikā autoraudzē uzvedas salīdzinoši atbildīgāk. Vai par to liecina arī visu svinību dienu statistika? Jautāsim valsts policijas satiksmes drošības pārvaldes priekšniekam Normandam Krapsam. Labrīt. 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 Jūs esat nemulējis pēc svētkiem. Daudz darbs bija. <laughs> Mani <laughs> vēl tādi trakieki. <laughs> Varbūt es pats esmu nemulējis, bet es esmu citiem piesienos. Es atvainojos. Bet svētkos pārišķi vēl tādu temperamentu, ka ķerāt dzērāju šoferu. Kāda bija situācija uz ceļiem? Cik līmenī pēkšņi bija grūti rēmā? Jā, nu, jāsaka tā, ka jau vakarā, uh, skatoties šo statistiku, domāju, ka mēs uzlabojām. Šo situāciju mums ir palikuši prātīgāk, tad, diemžēl, šodien saņemot šo informāciju, nevarētu tā gluži pateikt. Jo pa pagājušā gada beigās tika noformēta 23 autovadītāji, kas sēduši aiz stūra ar alkohola, ko dzērīja. Jāsaka, tā, ka tas skaits ir pietiekami liels. Un, ja mēs salīdzinām pagājušā gada šīs trīs dienas, kaut gan nu, tās svētdienas bija vairāk, tad ar 19 dzērēju forriem ir vairāk nekā pagājušā gadā. Kā, nu, tas, diemžēl, liecina. Kad šie brīdinājumi un, un šie reidi, kas jau ir no 23. datuma, acīm redzot, atsevišķiem autovadītājiem, autovadītājiem nav, nav mainījuši šo apziņu. Un, Uh, nav mainījušās arī attieksme pret likumu. Kopumā, cik tādu zārku dzērām šāda veidā? Kopumā par šīm trījām uh, dienām, uh, tad, ja mēs skaitām no 3.00 līdz 5.00, tad bija 50 autovadītāja estuve. Daudzpusīgais ir neietekmējis. Tas ir pietiekami liels skaitlis. Diemžēl uh, mēs tikai neizskatījām bez viena bojā gājuša. 3.00 gada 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 simt piecosim monētām gāja bojā. Tur nu arī šie laika apstākļi, kas ir bezsniega, uh, un, un, un šis tumšais laiks, diemžēl. Atspoguļojas mūžā šajā statistikā, jau nu, ir liela daļa satiksmes dalībnieku, kas, kas nedaudz pārtrauca un, un, un nokļuva šādās no lēmēs. Pus simts dzērājušoferu nu, izklausās arī daudz. Noteikti bija arī daudz atrunu. Kādas bija tās populārākās, ko šodienas monēta šajā izmanto? Nu, Atrunes jau nu, tradicionālās, ka vienmēr likās, jau, ka viss ir kārtībā. Tas procents ziņā, ir, tie, ir, te, promulē, ir tāds, ka 14 dzērējušā flote ir bijusi tie, kas līdz šim brīdim ir bijusi pieci. Atpakaļ pie tādas atrunas, kad man jau liekas, ka es esmu izglīdējis, bet nu, izrādījās savādāk. Pats viens, kad, kad pēc būtības tomēr tādai būtu. Konkrētā situācija izsvāca no taksometra un palūka, lai aizveda savu paziņu līdz, līdz darbavietai ar taksi. Tomēr kāds izdomā sēsties pie stūres, un šis brauciens beidzās ar to, ka nokļūst policijas, policijas tieksim, rokās. Pirms katriem svētkiem daudz tiek runāts par to, atgādināts, ka nedrīkst sēsties pie stūres alkohola reibumā, arī tad, ja iepriekšējā dienā ir lietots alkohols, tad visticamāk to varēs konstatēt arī nākamajā dienā. Prāt, nu, kāpēc tomēr cilvēki tomēr nepaliek prātīgāk? Nu, Likā tā apziņa, tāda, ka nu, man tas neskars, es jau nu, tādā veidā uh, nokļuvu līdz savam gala mērķim. Uh, es domāju, ka līdz šim brīdim, kad šī daļa no policijas redzes objektiem nokāpēs, tas ir starp tiem cilvēkiem, kā šī pieredze ar šo konkrēto uh, saskār, teiksim, uh, šo sodu nebūs. Ik uh, viens izjūtas uz savas ātras, ja deras tādas, ja, tad uh, diemžēl nu, nesapratīs. Nekas cits mums policijai neatliek, kā turpināt aktīvu darbu šajā virzienā, lai tomēr mainītu to izpratni par, par, par satiksmes drošību. Jo, jāsaka, tā, ka tādu pozitīvu momenti mēs saskatām, jo, ja kāds pāris gadus atpakaļ gada griezumā bija 4,5 tūkstoši dzērēju šo pareizturēto, tad uz doto brīdi ir nedaudz pāri 4,000. Katrs gads, laikam, ar savu pozitīvu tendenci dara, un cerēsim, ka katru gadu būs arvien mazāk. Tad, vērtējot visu gadu, pagājušais gads bija pozitīvāks. Šoferi... Gan zēnējušošoferu ziņā, gan arī satiksmes drošības ziņā uz doto brīdi nav apkopot data par bojāgājušiem, bet mēs esam krietni uzlabojuši šo situāciju. Ja mēs salīdzinām, tad zemākais punkts mums bija 2012. gadā, kad bija 177 bojāgājušie. Tad uz doto brīdi vēl, vēl nezinot precīzi datus, ir krietni mazāk nekā 2012. gadā - aptuveni ap 160. Es domāju, ka labs rādītājs ņemot vērā to, ka 2014. gadā bija arī tā gada blakus. Ir skaidrs, ka arī autovadītājus ietekmē tas, ka viņi redz policiju uz, uz ceļiem. Viņi sabīstās varbūt daudz un tad izvēlas nesaisties pie tās tos. Vai jūs, piemēram, arī pēdējos svētkos redzējāt pietiekami pietiekam daudz, vai arī bija pietiekami intensīvi, vai arī vēlētos lielākus resursus un veiktu aktīvāk? Nu, Tā kā tā policija ir, tik arī ir. Un, un jāsaka, ka, protams, būs vienmēr daļa no sabiedrības, kas teiks, ka nekur neredzēja, kāda plaši izziņots, bet ja. kā, nu vien nesastapām. Jā, tā ir individuāli. Es personīgi sastapos, kad mēs strādājam pie ne, <laughs> tā, kādas iespējas. Viņam ir tikai pūlis, ja tāds - no cik tālāk, bet runājot par šo gadu, kas no nu pat ir sācies, kādas ir tās būtiskākās prioritātes, ko esat izvirzījuši, lai stiprinātu satiksmes drošību. Es domāju, ka prioritātes nemainīgas - tie mazsāgrākie satiksmes dalībnieki, kas, diemžēl, arī šobrīd ir diezgan daudz, gan cietušo, gan bojāgājušo. Tā ir ātruma kontrole, tas pats paši dzērējušs, referees, visas tās pēc būtības lietas, kas ir ikdienā satiksmē novērojamas, pieminot tādu lietu. Virziens rādītāja nenorādīšana, agresīva braukšana. Tā kā šeit tādu vienu konkrētu varbūt, pārkāpumu vēju negribas izdarīt, es domāju, ka kopumā jāpievērš uzmanība visiem šiem pārkāpumiem, un tad es domāju, ka tā situācija uzlabos. Vai mēģināsiet cīnīties par to, lai sodi par mobīlā tālruņa lietošanu būtu stingrāk? Domāju, ka mēģināsim. Un, uh, Kas sakot, ja nesnāc pirmo reizi, tad, domāju, ka tas nāks otru reizi. Mēs palīdzēsim. Decembra sākumā tika ziņots par diviem ceļu policistiem Latvijas pusē, kuri aizturēti par kukuļiem. Ko jūs šogad no savas puses darīsiet, lai kukuļiem ņēmēja ceļu policistu mazāk? Nu, kas attiecas no mūsu puses, ar saviem, teiksim, tās procesuālā darbība iespējām, protams, mēs veiksim nu, savu padoto darbinieku kontroli kad pilda viņa dienas pienākumus, bet jebkurā ja gadījumā saistībā ar šiem likuma pārkāpumiem ir izveidots iekšējais drošības birojs, kas šajā virzienā strādās. Tā kā es domāju, arī šie atsevišķi gadījumi noteikti ir jāaiziet līdz, uh, teiksim, līdz policistiem, kas, diemžēl, varbūt vēl kaut kāda nu, uh, ir šīs sliktās domas. Tā kā es domāju, ka situācijai vajadzētu mainīties. Vai korupcija ceļā policistu polici rindās mainās? Kopumā būtiski uzlabojās? Jā, un vēl noteikti arī būtisks jautājums, cik šobrīd pietiekam ir pietiekama satiksmes drošības pārvaldes kapacitāte. Vai jums ir pietiekami daudz darbinieku un, un arī vai tehniskais nodrošinājums, piemēram, automašīnas ir gana labs? Nevarētu teikt, ka satiksmes drošības pārvaldes, bet tieši tie, kas iesaistīts satiksmes uzraudzībā, nu, Mēs gaidām, ka šeit ir ne... tas risinājums. Tā ir skaitā arī Rīgas ceļu policijas bataljonā, kur uh, ir apmēram 40 cilvēku. Tas topā ir pietiekami liels skaitlis. Ja šīs vietas tiktu aizpildītas, tad, protams, arī tā redzamība būtu krietni labāka. Jā, kur, uh, kā, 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 vai ir plāns, kā aizpildīt šīs nošķirtas? Jaunieks, teiksim, policijas darbinieki, kas stājās valsts policijas koledžā un veiksmīgi viņu pabeigts, tad, protams, tās, tās ir tie, tie cilvēki, kas, kas ieņem šīs vietas. Un vēlamies pagājušā nedēļa stāstījām par to, ka bija pēdējais pieteikšanās termiņš konkursam, iegādes konkursam par stacionāriem fotoradariem, a, ne, par, par pārvietojamiem fotoradariem. A, vai šobrīd varat prognozēt, kad tie varētu tikt iegādāti? Ja? Nu, jāsaka tā, ka. Diemžēl ir šīs pārsūdzības, un uh, laikam, jā, es, es nevarēšu noteikti nosaukt terminu konkrētus. Visticamāk, tas būs nākošais gads. Uh, nu, es domāju, tā optimistiski vēlas uh, pavasars, uh, pavasars uh, kaut kur ap to laiku. Nu, viss atkarīgs no, no, no šīm pārsūdzībām. Diemžēl, un, uh, mēs esam teiksim, situācijas cienītāji. Kā gaidīsim, kādi būs rezultāti. Šodien arī turpinās. Jā, protams.